Re, viss ēters ir te! Dziedātājs Daumants Kalniņš devies Latvijas koncertu turnejā. Klausītājiem piedāvājot jaunāko solo programmu Atspūgu. Un par to plašāk arī jātāsim pašam Daumantam Kalniņam un ģitāristam Mārcim Aldziņam. Labrīt! Labrīt! Labs rīts! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Jā. Pazaudēju interviju, bet tas nekas. Tas nekas, es zinu, ko jautāt. Atspūgi. Kā jūs paši raksturot šo koncertu programmu? Atspūgi, nu... No savā veidā šī atspūga ir laika gaitā, tā teikt, dziesmu atspoguļojums mūsdienu skanējumā. Un šīs dziesmas ir dažādu laiku latviešu komponistu radītas, ļoti visaptverošas dažādu komponistu dziesmas, kuras Mārcis Auziņš ir ņēmis un aranžējis tādā mūsdienīgā skaņējumā. Un caur šīm atspūgiem mēs būtībā cenšamies varbūt tās klausītājiem piedāvāt ieraudzīt kaut kādu arī atspūgu sevī, varbūt kāds notikums vai kāda īpaša sajūta, kas saistās ar šo dziesmu, un tad vēlreiz viņu, tā teikt, reanimēt. Mēs zinām, ka kāds koncerts jau noticis, vai tos atspūgus jau ieraudzīties, skatītājs sevī, kā bija? Jā, mums ir bijuši pāris jau jauki, veiksmīgi koncerti, kas bija Ādažos, Rēzeknē, un arī, pat arī Rīgā bija, un man liekas, tik tiešām publikā tīri. Tie ir labi mūsu uzņēma. Šķiet, jā, un pašiem mums arī aizvien labāk iedzīvojamies šajos atspūgos. Un, jā. Programmā skan gan latviešu estrādes klasiķu dziesmas, gan arī mūsdienu komponistu populārākās dziesmas. Ir tādas dziesmas, kuras pilnīgi noteikti vienmēr ir programmā? Repertuārā. Jā, noteikti. Tas, teiksim tā, tās dziesmas, ejot koncertiem, daudz nemainās. Mums ir konkrēta programma, konkrēta dziesmas, kuras ir noranžētas un tās, kam izspēlēt. Bet, protams, ir mīļākas, ir kuras tādas, ir tās ar kurām jāsadzīvo. Daumans parasti atbild uz šo jautājumu. mīļākās jau laikam ir tādas, kas kaut kāda tiešām mums katram arī kaut kādā sajūta. Un tad, protams, mums ar Mārci ir tur tāds duetiņš par miedziņu, ko mēs kopumā arī bērnībā aizmigājām. Droši vien arī jūs varbūt atceraties, bija tāda multenīta un citas tādas pasaciņas. Un ir dažādi, jā, dažādi dziesmas, kas ir vairāk varbūt mums no bērnības nākušas. Bet par to programmu es gribēju piemetināt, par to nemainīgumu. Tas arī saistīts ar to, ka es atklāšu maz noslēpumu, ka mūsu programmā mēs esam pieci uz skatuves, bet bez mums vēl ir tādas, tā kā jūs teicāt, jums tur galvā balsis, ja? Tā mums ir uz skatuves tādas balsis, kas ir patiesībā pašu komponistu tādas remarkas par šīm dziesmām. Un viņu komentāri par to, kā šīs dziesmas varbūt ir radušās, un tas vēl varbūt padara šo visu interesantāk, tā teikt, dzirdēt arī šī oriģinālā veidotāju viedokli par savu muziku. Un man viena tāda, pilnīgi nezinu kā... Balsas galvā, saka, kādi koncerti ir gaidām tagad? Jā, vistuvākie koncerti mums ir jau rītā par godu sieviešu dienai. Madonā, tā nav nekāda sakritība, jo Mārcis nāk no Madonas. Jā. Arī šī koncerta producents Jānis Kļaviņš nāk no Madonas. Arī man ir zināmas saknes Madonas rajonā, tā kā rīt mēs dodamies uz Madonu. Pēc tam mēs paliekam Madonā un turpat tās nākamajā dienā turpinām ceļu uz Alūksni. Un sestdien, 12. martā, mēs esam Krustpilī. Tā kā laipni gaidīt arī Krustpilī, un tad caur nedēļu vēl Cēsīs 19. martā noslēgsim šo, tā teikt, pirmo tūris. Tā teikt, daļu. Un mikro ieskats koncertā jau šorīt? Jā, mēs par godu tad sieviešu dienai ar tādu dziesmiņu rītam izvēlējāmies par skūpstīšanos. Visnotaļ tādu atbilstošu. Tā kā mēs esam divatā šodien, tad mūsu bundznieks Rūdovs man aizdeva tādu... Es gribēju, nekādu skūpstīšanās nesanāks, gribēju piebilst. Jā, sarežģīti būs. Diviem kundiem jūs galīgi šo aktīvi. Jā, bet mums jau viena dāma arī ir. Bet mēs viņu aizņem. Bet varbūt tam mēs varam, ka mēs viņai nodziedām. Bet jūs varat vainu dejot vai spēlēt instrumentu. Mums divas iespējas. Es labprāt pamēģinātu spēlēt, bet ja nepareizi, tad... Nē, mēs varam darīt tā, ka es sākumā parādu, un tad es iedodu beigām. Un ja es jūtu, ka nē, tad es mahājos ar roku. Ok, mēģinām, jā. Man atzīt
baidīties ir kauts. Visā ciemā otrā tāda nav. Neskatē par mani meitenes nosmī. Lai gan runā es esot puisis glīts. Ciemā nav nevienas meitenes, kuru būtu noskūps vīnīsies. Smējas tās man trūkstot vīra drosmēs, dejot māk, bet nemāk pavadīt. Pajokojam, bet es nejokoju, nebēc projām, bet es nejokoju. Varbūt, ka mums tādi puiši tīk. Apvaino, ja steidzies skūpstī, apvaino, ja nenoskūpstī, apvaino, ja prasa to, ko drīkst. Papa bele do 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 ya sa pa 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 do o ba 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 la la de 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 sa bo be bele de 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 ya.